Re! Viss ēters ir te! Pirms 100 gadiem Latvijā mainās varas un militārās ietekmes. Cīņā par tobrīd neskaidro Latvijas valsts nākotni iesaistās arī Lielbritānijas diplomāti un militārie spēki. Par to vēsta arī Lielbritānijas vēstniecības iniciētā un atbalstītā dokumentālā filma Sabiedrotais. Tomēr viss nebija tik vienkārši. Lielbritānija nevēlējās, lai boļševiki virzītos uz rietumiem. Tas bija praktiskais iemesls. Tādēļ Baltijas valsts neatkarībai vajadzēja kļūt par barjeru. Turklāt tajā laikā Lielbritānijas tauta pašnoteikšanos raudzījās kā uz svarīgu procesu. Un demokrātija, neatkarība, brīvība tās toreiz dzima kā vērtības un joprojām tādas ir. Filmu veidojas Latvijas komanda un studija Lokomotīva. Sabiedrotais ir dokumentu, darbību rekonstrukcija, arhīvu un animāciju virknējums. Tomēr 26 minūšu darbā izstāstīt par vienu no sarežģītākajiem valsts vēstures posmiem nav viegli. Tādēļ tajā netrūks citāti no to dienu atsliecinieku atmiņā. Es uzskatu, ka labāk ir to stāstīt no visām pusēm, un tad skatītājiem arī pašiem ir vieglāk analizēt un saprast, kurš tad bija labais, kurš nebija. Nevis mēģināt tagad kaut kādā veidā ļoti apzināti uzspiest, ka nē, lūk, Briti bija vislabākie un visvairāk palīdzēja. Briti pārstāvi arī neiebilda. Viņi uzskatīja, ka tas ir labākais veids, kā šo filmu pasniegt, lai viņi nekļūs vienkārši par Britu vēstniecības bibliotekas rekvizītu, bet viņa kļūst pietiekami interesanti Latvijas iedzīvotājiem un arī Latvijas televīzijai. Sabiedrotā veidotāja piebilst, ka Britu pusē ir bijis svarīgi, lai šis darbs nevēstītu tikai par angļu kareiviem, bet dotu hrestomātisku skatījumu uz sarežģītu Latvijas vēstures posmu. Svarīgi ir pastāstīt par Britu ieguldījumu Latvijas neatkarības veidošanā plašākā kontekstā. Pamatā tā ir Latvijas vēsture, bet tā ir arī daļa no vispārējās vēstures. Citējot dokumentu oriģinālus, rekonstruējot ainas, manuprāt, mēs to laiku parādām skaidrāku. Ceru, ka tā ir. Sabiedrotā pirmizrāde notiks nākamā nedēļa Liepājā. Savukārt par turpmākajiem filmas izrādīšanas laikiem un vietām vēstniecība informēs savā Facebook vietnē. Jānis Lācis, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.